Pēr, atkal tu raksti pēc 10 klusuma gadiem. Atkal man pie sevis sauc, Solveiga brauc, bet ja tavs kuģis bojā gājis, kājām tad nāc starp tiltu pār jūru, to celšu zvaigznes pie zvaigznes, kā akmeņus velšu. Bet kāpēc pats veltīgi gaidīt man liec? Tukšās cerībās sagrūst un izplēn, nes kurais riec. Rudeņi nogrims dubļos, plaukst jauni pavasari, tikai tu manas durvis vienmēr vēl neatdari. Katru dienu tev iztapt posu, klāju gaudautu, baltu, liku mālu, krūzi ar dzeltenām puķiem uz galvu. Tavu Solveigu Pēr daudzi par muļķi dēvē, 100 tēvdēlu viņu palaid vējā, gaidot uz tevi. Un tagad neviens vairs nenāk. Visi atrada sievas un laimīgi noankurojās. Tikai tu vēl pievērs plakstus, savai tālajai zvaigznei vēstules raksti. Es sēžu savā priekškoku istabā vienu un mezglu pie mezgla sienu, tāpat kā senāk. Darbam un piepēja gobelēni jau tagad modē, manējos arī uz izstādēm, vedu un slavē un man par meistari godā. Kad pukojas kritiķi, kaut pukojas daži kritiķi ar dienišķām krāsām un vienkārši rakstu. Ļaudis mīl manus darbus. Tajos es sarunājos ar tevi, ziemas garajos novakaros. Nesen pabeidzu vienu. Tur tavās sudraba ābolēs zelta ābolu briest, uz stabuls laimīgi gan, un meitene balta pa starp tiltu pie tevis drauc. Tās ilgas manas, pati es nevaru aiziet, lai kā mani sauc. Audzinu divus puišus, bārus, mirušās māsas bērnus. Viņiem es nespēju pārkāpt pāri un traukt savām ilgām līdzi. Tagad man vairāk raiža, bet vairāk arī zem prieka. Bērnu rociņās maigās savas sastrādātās delnas, kad lieku. Pēr, arī tā ir mīlestība, liela un dziļa, kas viņai kalpo, tas nepievīrs. Un laime nesākās tur, kur pienākums beidzas. Pēr, steidzies pie manis. Steidzies, es iešu ar bērniem to pretī. Arī tu viņa baltās galviņas iemīlēs, jo tavām trakulībām par spīti laipns un labsirdīgs esi. Ai, ja tu zināt, cik vasarā skaisti šīs galviņas pļavā zied, un tad es jūtu, bērns ir skaistākais zemes zieds. Taču ar viņiem uz rokām pie tevis es nevaru iet. Saproti pats, bērni nevar dzīvot gaisa pilīs. Viņiem vajadzīgs kaut kas drošāks. Bet, ja mani mīl vēl, steidzies pie manis pāri kalniem lejā, cauri pļavām un mežiem. Šeit tevi gaida jau gadu gadiem, zem ziemeļu padebešiem. Solveiga mana, ilgi un tālu aiz dienu un mēnešu lejām, aiz gadu graujām un kalniem un manas ilgas, kas gan saulēnās ganībās biklus un straujas, kā avas un briežas. Un kad tas viņas dzirdi pie avotu dzīdrā ar savu sirdi, tu tas ir mirkli, gaidi vēl mani. Kādēļ tu domās sev jautāt, kas ir tas meistars, kas tā par roku, debesu bēlvē, kas uzvelkās pošas krējiem beidz sēdus uz līdz varavīksnes loku? Es tas Solveiga esmu, es tavs slinkais Pēras gīns, starp upju krastiem gaidu es tevi. Bet tu neredz mani, kaut manas ilgas biklas un straujas, kā avis un briežus tu sargā un gani. Un tad es paceļu gaisus uz saviem pleciem un rokām, manas brīnišķās māsas 7 skaitā un visas tās varavīksnes krāsas. Un tad viņas sauc. Solveiga nāc, Solveiga brauc!
taisni tai krastā, kur varavīgs neblāv, kā ērkļa spārni pie klīns, gadiem ilgi tur stāv, gadiem ilgi tur gaida, tevi, tik tevi tavs slinkais pērs gins. Bet tu nenāc, tu nebrauc, varavīgs nu dziest. Saule tik karsta, ak nē, lietus sāk acīs man riest. Un kad tu liekas man jautā, kas ir tas meistars, un roka, kas glezno bezgala skumjo un grezno vakara blāzmu, dziestošo vakara blāzmu, kuru tu vēro un sēroji, es esmu tas meistars un rādu tev, kuris vakaros mītu, tu blāzmu dziestošo staru, gaistošos akvareļos, es ik vakaru krītu pie kājām tev ceļos.